Šis ir podkāsts Svarīgās detaļas. Mans vārds ir Juris Baltičs, un podkāstā sarunājos ar cilvēkiem, no kuru pieredzes varam mācīties. Visas podkāstu sērijas atradīsiet mājaslapā svarīgāsdetaļas.lv. Labvakar! Mums šodien šī podkāsta pirmajā sērijā ir ieradies podkāstā pats pirmais viesis, kurš ir Ņujorkas Universitātes politikas zinātnes maģistrs, Nacionālās aizsardzības akadēmijas drošības un strateģiskās pētniecības centra pētnieks, kā arī mūsdienu pasaules vēstures pasniedzējis Rīgas juridiskajā augstskolā Mārtiņš Hirš. Labvakar, Mārtiņ! Sveiks, Juri! Sagaidām ar aplausiem. Pirms mēs pat placam iekšā pašā sarunā, ja podkāstā, pavisam ātri vienmēr pastāstīt, cik ātri mēs nokļuvām. Kad es tev uzrakstīju par šo ziņu? Nu, reāli vakar, un tad mēs tā ļoti ātri un veiksmīgi operatīvi izdomājām, ka reāli jebri ideja, ka vajag to darīt. Jā, tieši tā. Īstenā es paskaidīju kopš brīža, kad radās ideja, un šī brīža ir pagājušas gan izvēl tieši 30 stundas, tā kā mums nebija skaidrs, kad mēs varēsim tikties nākamreiz, bet mēs zinājām, ka mēs varētu saskaidrēt šodien, tā kā when life gives you lemons, mēs vienkārši sākām. Tātad, un kā jau mēs mazliet parunājām, gatavojoties šim tev visam, es teicu, ka šī būs tāda iespēja uzdot jautājumus, ko parastā sarunā prasīt būtu awkward, bet var uzdot tādā podkāstiem kaut kādu veidu intervijas kontekstā. Tā kā gribētu sākt no paša sākuma. Pastāst par savu dzīvi no 1. līdz 12. klasē. Ok, tas, ko tu man no sākuma teici, par ko būs intervija, galīgi neatbalšu pirmam jautājumam. līdz tam mēs nonāksim. Ok. Garš stāsts īsumā. Es gāju skolā. Man ir tā, ka es īpaši par kaut bērnību jaunību īpaši nezinu, nedomāju un neatskos īpaši tos, ko no tā laika. Un tad nebija tik interesanti. Es nezinu, tu gāji skolā, tev bija kaut kāda ikdiena, un tas nebija, nu, tā kas īpaši notika. Nu, es nezinu, uzlībās modernām dejām, es dzīvēju korī. Jā, ko tik neesmu darījis, kad tas bija jauns un mass. Es dzīvēju kaut kādā ansamblī. Tā nebija zagudīta, kaut kas no to puses, jā. Un, jā, gan tausties, gan modernās dejas, tas kādu laiku arī sākās. Un tad bija tā kā tas interesantākais, ko es darīju, bet tas kaut kā bērnība jaunība nebija tas mans laiks, tad nebija tik interesanti. Okay. Man tie laikā īstenībā bija tā, kad es biju pamatskolā, tad vienmēr es domāju, ka rekur man būs tur 20 gadi vai 25 vai 27 gadi, tad notika nebūs, tad tur viss notiks dzīvē, jo tad bija vairāk tā kā, man vienmēr ir bijis tā motivācija, ka vajag kaut ko, kad tur, kur es esmu tagad, tas nav interesanti, vai kaut kur priekš tiekties, vai kur vairāk, kaut ko tā kā. Tas labs dzīvums. Jā, tas kaut kā tad ir, tad mērķiecība bijusi, un kas kad zem uz priekšu, un Un kur tas bija, Rīga vai? Jā, Rīgā, es mācījos tešajā vidusskolā. No sākuma līdz 9. klasē, un pēc tam no 10. līdz 12. Agnes Kalnavas ģimnāzijā. Nē, labās bija ok, skolā, nebija nekas tāds baigi, tāds super. Savukārt, kad es nokļuvu studēt, es studēju bakalauros sociālzinātu fakultātē, politikas zinātni. Yeah. Un pirmo reizi dzīvē bija tā, ka es sajūtu, kas man īstajā vietā, kad tas, kas man interesē, gan pasniedzēju forši, gan tas, ko man pasniedz, ko māci, ko studēju. Tas ir tas, kas man uzrunā un kas man interesē, un tad vairāk bija tā, ka mācības ir daudziem studentiem tas kaut kas nopietni sarežģīts, un tā mums bija vairāk kā hobijs, kā interesanti, kā prieks iet uz lekcijām, prieks kaut pašam lasīt, un arī eksāmenos diezgan viegli, jo mācības vienkārši interesē, nevis tad bija kaut kas tas, kur jāpiespiež sevi darīt. Doma iet mācīties kaut ko politikas virzienā, tas jau bija jau vidusskolā skaidrs? Īsti nē, man bija vidusskolā, kad bija gan iz visiem, ka tu īsti nezinu, ko gribu darīt. Un tad bija divas lietas, kas tu ietekmēja. Viens, mēs bijām no klases uz kaut kādu tur darbā, tur modernātības centru vai kaut kā tā tas saucās. Un tur bija tas tests, kur tu aizpildi dažādi atbildes jautājumiem, un tad tu iedod tos sfēras, kurās tu varētu darboties. Un tur mēs met ārā pāris lietas, kas tā kā skaidri, ka totāli nebūs, kaut kāda māksla, un tas nav manējais, kaut kāda tur citas lietas, kas īsten negalīgi neuzrunāja. Un tad tur bija kaut kādas divas lietas, es nesaku kas, bet viena no viņām noteikti bija kaut kāda pētniecība, akadēmiskais virziens. Un tad man bija otrais, kad man bija divas izvēles iespējas, ko es tā kā, es it kā vidusskolā gāju,
fizikas un matemātikas klasē. Un it kā tā fizika un matemātika tīpaši padevās ļoti labi, bet tas nebija kaut kas tāds, kas, nu, ko tad to dzīvē darīs? Kaut kas tur matemātikas, kaut kas tur, nezinu, tur... Tas nav, nekad, nu, man gribējās ar cilvēkiem vairāk kaut ko darīt tādu. Nu, esmu, ja tu aizēju studēt fiziku un matemātiku, tad nākotnē tas ir iespējas, ko darīs tālāk, ka studijām ļoti ierobežotas. Es jau kaut kādā ziņā studēju kaut vēsturi vai politiku, kas bija tā otrā opcija, tad nu, likās, ka ir daudz plašākas iespējas. Bet tā kā vēsturi ir, kaut vismaz man tajā laikā likās, ka tas kaut kas tāds šaužs, nu, ko es darīšu kā vēsturnieks, tad bija izvēlies studēt politiku, zināt, nu, starptautiskās attiecības. Nu jā, tā arī aizgāju, un nu, kopš pirmā semestra man patika, jo tagad es sāku. Tas bija kaut kas 8. Gads, un tieši finanšu krīze, un kamēr Latvijā tur visi panikoja, un nezinu, tur bija sajūta, ka nu, viss tur beigsies, un viss ir slikti. Pasniedzēju lielāk, tad bija tādi nu, racionāli un kritiski domājoši, un tas skatījās plašāku vērienu. Un pat, ja bija kaut finanšu krīze tur Latvijā un pasaulē, bet nebija tik slikti, tāds ir bijušas, jo tur darās teorijas, darās tās. Tad vēsa, nezinu, kritiski akadēmiski pieeja tam, kas notiek, nevis tur tās emocijas, kas visapkārt bija, kad, nezinu, gan medijos, gan cilvēkos, kad, nu, tik, nu, nezinu, viss ir slikti, Latvijas līdz sabruks, un, nezinu, nebūs algas vairāk, un valdības krīt. Jāizņemās un nu, panika lielā mērā. Man arī kaut kā no tā izdevās bišķiņ izprukt, jo es biju Erasmusā tajā laikā. Erasmusā bija 9 mēnešus, un tas bija tieši 8-9 gads. Tā kā mazliet tā izprukt. Bet izmēr, pirmā zēja tālāk. Vai tev projām liekas, ka mācās fiziku, matemātiku nekur nevar tikt dzīvē? Tā varbūt tas neteikt. Nē. Nu, tas jau katram ir savs, bet vienkārši tajā laikā, nu, beidzot 11-12 klases, tas man bija tāda sajūta. Es nezinu, vai tā ir. Es zinu arī vairākas cilvēks, kas no manas klases tieši gāja tālāk, vai par matemātiku, vai ekonomiku, vai ko tādu. Un tas jau katram ir tas savs ceļš. Un tad veicājā savā virzienā, tad, nu, vai tā ir matemātika, vai tā ir politika zinātne. Tas tev tiešām interesē, tu esi savā virzienā, tad saties vairāk cilvēks, vairāk kontaktu, pieredze. Ne tālāk teikt to savu ceļu, vairāk rodās iespējas, ir piedāvājumi, kontakti, karjerā pavērās jauni ceļi. Galvenais atrast savu to virzienu un iet viņā vienalāk, kas tas ir, vai tā ir mazliet māksla, mūzika, tāpat matemātika vai politika zinātne. Tas jau katram ir nu, pašam sev jādod atbilde, ko tu gribi. Man tajā laikā likās, ka tieši no fizika matemātika, tas bija tas, ko es likās pavas skolas laikā. Vai aizrāvos, ka tas nav tas manējais. Nu, es vienlācīgi arī daudz lasīt par vēsturi. Skolas laikā, un tas sapratu, ka labāk iet uz to nekā to pasišku eksakto lauciņu. Tie pašā laikā, nu tā, nezinu, loģiskā domāšana, kas ir no matemātikas, kas tieši gājas ar olimpiādēm, viss kaut ko tādu skolas laikā, tas, protams, ka nodara tālāk dzīvē. Ok, un kā tu nolēmīji, ja tu, kur tev visā parādās Ņujorka? Jo tu kādu brīdī mācījies Ņujorkā pēc SZF-a. Tā kā tas sākās, kā tu uzzināji tādu iespēju, un vai vispār viegli tur tikt ir? Nu, sākot ar stāstu no sākuma, pirmais, man bija mēķis, es pabeigšu bakalauru, un tad studēt kaut kur no ārzemēs, ideālā variantā ASV, vai arī, nu, Lielbritānijā, nu, vai gribēs Anglijas kurinājušā valstī, nevis kaut kādā citā, nezinu, Eiropas valstī, jo es izstāvu apzināti bija investējis, kad bija aizmācis angļu valodu, nevis kaut kādā, nezinu, vācu vai franču vai spāņu, tieši gribēs angliski, jo, nu, tas tā kā tā ļoti racionāli, jo visi runā angliski, pasaulis, ne, bet lielāk daļa angliski, un tā ir tā nākotnes valoda. Ja zinās angļu valoda ļoti labi, tas visu varēs tik cauri. Un pēc, nu bakalaurus gan izvēl beidzot, visi nebija. Bija tā vēlme kaut kur mācīties ārzemēs ASV vai Lielbritānijā, bet nebija tās konkrētas plāns, bija darāts idejas, bet nebija nekas tāds 100%. Un tad pirmais, kurš tiku, bija tāda Ainas Galējas stipendija, lai studētu ASV Viskonsins universitātē. Kāds stipendija? Ainas Galējas stipendija, tad Amerikas Latvijete, kur piedāvā katru gadu 3-4 studentiem konkrēti vienā universitātē mācīties, ja kuras priekšmetus, ko tu vēlies. Jā, un tur tā bija, nu, labi lēnā veiksme, jo bija viena pasniedzēja, kas man, nu, viņi vis bija tā kā stāstīs kaut ko, kas grib tā kā studēt ārzemēs. Viņi tieši piedāvēja, kur ir stipendija, vai nevēlies pieteikties, protams, kas pieteicos un nobeidzās, aizgājos intervijos, jo tīs motivācijas un visu, un tiku. Un, jā, tad tā lielā mērā bija tad veiksme, kad es nebiju, nu, es biju plānojis, ka tiktu uz ārzemēm, bet es pa stipendiju nezināju, ka mums tam ja nebūtu pateikt, ka es nebūtu arī viņai pieteicies. Un tā bija veiksme, bet savukārt, ka es uzreiz tiku uz turieni, es jau sāku studēt, tad es uzreiz, nu, izlēmu, ka es gribu arī tālāk studēt maģistros tur ASV. Un tas gan bija daudz sarežģītāk, jo tu pirmkārtā studēt ASV maģistros, tur jānoliek ir dažādi testi, ir tās GRE,
un TOEFL, nu, vai ILBA, nu, ir tā, kad ir, vai IELTS, kas ir, nu, britu tests, vai TOEFL, kas ir amerikāņu tests, vēl ir šī arī, kas ir speciāli priekš maģistratūras studijām, un tur ir gan angļu valoda, gan arī matemātika, un, un tas tests ir vairāk tāds, ka tu mācies nevis priekš matemātikas vai priekš angļu valodas, mācies priekš tā testa, kur ir specifiski jautājumi, specifiski lietas, kas tā kā jāzina, ir specifiski, nezinu, vārdi, kas angļu sadaļā ir jāzina, ko īpaši pat amerikāņi un briti neizmanto ikdienā. Ir izklātās pēc vienu no tiem testiem, ko paši angliski runājuši. Jā, jā, nu, tas tieši tā, viņu liek visi, viņu liek gan ārzemnieki, gan arī vietēji, ja? Un tev ir konkurence pilnīgi visiem amerikāņiem, nu, kas grib studēt maģistratūrā. Nu, lūk, un to es noliku, un tas bija tā kā pirmais. Un tur man bija angļvaldām bija kaut vidēja, nu, tāda ir tā atzīme, nu, kas ir loģiski, jo konkurēt ar amerikāņiem un britiem grūti konkurēt. Tāpēc matemātika man bija salnoši laba atzīme, tā skolas laika matemātikas novirziens nāca par labu. Un, nu, jā, un tad es pieteicos, nu, kas ir tas nu, ir īsmē divi ceļi kāds studētā ASV. Viens ir, tu pats atrodi universitāti, un tad atrodi stipendiju par universitātes. Otrs ir pieskaisa Fulbrightam. Fulbrights sevi turpārt aizsūta kaut kādu universitātē. Fulbrightā tu vari norādīt četras universitātes, kurā tu gribi tikt, un Fulbrights pats tur visu nokoordinē. Četras iepkādas? Jā, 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 jā. Nu, un tad viņi izvēlās. Viņi arī var kādu nenotāvu sarakstu paņemt, notkrībā no cenas un tad iespēja. Tāda Amerikas organizācija? Vai? Tas Fulbrights, nu, stipendija, kas reāli būtu stipendijas visā pasaulē, vai studēt ASV. Jā, bet es to ceļu negājos, tā kā pats atradu universitāti, pats izgāju to pieteikšanās procesu, pieteicis, nu, es aizsūtīju savu pieteikumu četrām universitātēm, man uzņēma divās universitātēs, bet tie pirmajā gadā, kad bija uzņemts, tad es nedabūju stipendiju, lai tur studētu. Es tagad pieteicu visu kaut kam, bet pirmajā gadā nesanāca dabūt stipendiju. Un viena universitātēm, nu, man uzņēma gan New York universitātē, gan arī Columbia universitātē, un Columbia universitātē, nu, viņa sabatības ir New York pilsētā. Un Kolumbijas universitāte man neiedeva to, es pieteicos, man nedabūju stipendiju, es pieteicos uņemšanas pārcelšanai par gadu, kad vienkārši tev pēc, nu, tu esi tikai uzņemts, bet sāk studēt tikai pēc gada. Un tie Kolumbijā man to neiedeva, un Ņujorkā man to iedeva. Tad es izmantoju to gadu, atbalstu pēc Latviju, strādāju un paralēli mēģināju debūt stipendijas, lai es varētu tikt studēt tomēr tur. Un tas bija diezgan grūts gads, jo tu esi reāli, nu, tu esi tā kā ticis uzņēmis pasaules tā kā top 30 universitātē, pēc jau tam naudas, ko tu nevar atļauties tur vienkārši braukt, jo bez stipendijas, nu, tas maksā vairprātīgi dārgi. Nu, gads studiju, nu, aptuveni, nu, ko 40-50 tūkstoši, un tas ir tikai par studijām, kas vēl ir. Tie ir reši. Dolāri. Dolāri, tā kā, nu, gada laikā visi tie kursi un visi universitātē nepieciešams ir. Nu jā, un tad tā gada laikā izdevās, iegūst stipendiju, izdevās finālā aizbraukt studēt maģistros ASV un piegūt politikas zinātnes maģistru Ņujorkas universitātē. Okay. Kas ir tāds, kas palicis atmiņā, runāju par atšķirībām, teiksim, tarp mācīšanos te Latvijā un mācīšanos tur ir kaut kas tāds, kas ļoti spilgts palicis atmiņā, ka tā Latvijā nav. Mums ar citu runājot ne tikai par, varbūt, resursu ziņā, bet arī studenta attieksmi un atšķirās. Nu, tā pirmā vēl atšķirība ir, vai ne tikai no Latvijas, bet arī no tās Viskonsīnas universitātes. Ņujorkas universitātē cilvēki reāli mācījās, tā ir pirmā reize, kas nu, tā reāli regulāri sēdēs bibliotēkā, reāli, nu tā kā filmās, kad ir kaut tie studenti tā kā bariņi, kur savācās kopā, viņi kopā mācās. Iemācās ir tik daudz un ir tik sarežģīts šis tas, ka tev vienkārši vajag konsultēties citiem, ja tu pasnēties galā ar to visu. Un tur bija tiešām no aptuveni, nu, 1000 lapas, kas jāizlas uz katru nākamo nedēļu, nu, ne visu sanāk, bet, nu, pat vismaz centies un varīties, nu, semināros, kaut kā diskusijās, lekcijās, un arī diskusijas daudz vairāk nekā Latvijā. Un cilvēki ir daudz vairāk gatavi un daudz vairāk motivēti nekā Latvijā, nu, jo, nu, tev ir motivācija maksā tos 50 000 gadā, un skaidrs, ka tev ir labāk, nu, tev ir motivācija to izmantot. Bet arī ne visi, vienīgi studenti, kas vienkārši tur brauc cauri, un vienīgi studenti, kas vienkārši tur, nu, īsti nezināja, ko viņi tur dara, un tas tā šokē, protams, ka, okay, dažiem, protams, vecāki var atļauties un sūta un tādā garā, bet tas tā tīvaini šī, kad maksā vairprātīgi naudas un par studijām, un tu mēģini izbraukt cauri, un īpaši tev var neindiešēt, ko tu dēļ, es liekas tā šokējoši. Jo man tur bija tā, nu kā, es esmu tur ticis, un tas visu gadu, un vēl ar apzināti pavadīju mācoties, nu, jo, nu, ja te dod tādu nekādu iespēju. Plus, lai iegūtu grādu, tie universitātē obligāti bija aiziet prakse, tas arī ko izgāju, tas bija Latvijas pārstāvniecība ANO. Profesi jāatvēst arī maģistrs, ko es arī izdarīju. Nu, tā kā viena gada laikā tā bija pusotra gada programma. Tā kā man bija stipendija tikai uz vienu gadu, tad es arī viena gada laikā viņu sarāvu un pabeidzu visu. Okay.
par anonu noteikti gribēsiet dzirdēt vairāk, bet tā, ir teiksim, par pašu studiju procesu tur. Tur ir iespējams tā vienkārši izbraukt tur cauri, jā. Nu jā, jo izklausās, ka tur vairāk cilvēki studē diezgan nopietni. Man ir tāda fonda baigi izceļās tādi. Nu. Lažotāji. Nu, teiksim, tā izbraukt ir daudz grūtāk. Ne, bet tur ir šis tas, kas jāizdarīt. Tur, nu, tur arī kā kurš pasniedzējis. Ir tāda pasniedzēja, kas ir ļoti tāda easy going un atļauj, tur, nu, kaut ko padiskutēsim lekcijās, semināros, nu, nav tā, ka šotmīkstiem ir daži, kas pilnīgi pretēji, kas tiešām tā kā, nu, ka viņi tevi māca, un tevi jāzina lietas, viņi tevi atprasa, tas attiekas no cilvēka, bet, nu, kas man, nu, negat tiek pārsteidza, bet, nu, kas bija ļoti labi, kad es maz studijos tajā pašā, nu, sociāla zināt fakultātē, politikas studējot, tur ir ļoti labs pamats. Nebija īsti nevienā brīdī tā, ka tie ņūri, kā stāsta kaut pilnīgi jaunu pasauli, kaut kosmosu, ko es nekad nebija dzirdējis. Nu, ļoti labi noderēja tie pamati, kas jau bija ielikti. Nu, tas viss, kas kāda brāksība galvenā atšķirība, bija tas, ka tur atšķirībā no Latvijas, nu, ir tieši politikās, tāpēc attiecībās, tie pasniedzēji, viņi bija bijuši nu, vietās darības lietas, tur bija viens bijušais vēstnieks Ķīnā un citur Āzijā, sievietes bija Afganistānā, Irākā, strādājis kā kontrakts, nu, tā kā divi darbinieci priekš aizsardzības ministrijas, bija kongresa, ko tur senatora runa rakstītājs un padomnieks kā pasniedzējs, un, nu, cilvēki, kas ir ar praktisko pieredzi, un tas ir kaut kas tāds, ko tu nevar dabūt nekur Latvijā un vēl bija, kas bija, nu, viss, nu, universitātē bija, nu, pasniedzējis universitātes politikas zinātnes tā nodaļa ir slavena ar spēļu teoriju, viņam tāds pasniedzējis Maskida, kurš ir šāk sarakstījis grāmatu bazēta spēļu teorijā par to, kāpēc, nu, kāda ir autoritāru valstu vadītāju loģika, kāpēc viņi, nu, dara to, ko viņi dara, nu, piemēram, par to pašu, nezinu, par Krieviju Putinu, viņam būtu komentārs, ka pirmā motivācija autoritārām valsts vadītājiem ir palikt pie varas. Un viņi tātad, nu, tur kaut kādas visas pārējās apsvērumi, tur kaut kādas demokrātijas, tur kaut kādas vēlētājus atbalstīt, tur kaut kādas citas lietas darīt. Nu, svarīgi galvenais ir viss jādara, kas lai palikt pie varas. Un tur vēl visādi tie citi tie secinājumi ir. Un tas bija tas lielais, nu, tas virziens, kā tā politikas nodaļa gāja. Un man sanāca, nepiemā Maskīdes, bet bija viens cits, tāds pasniedzējis Brams. Un viņš bija arī spēļu teorētiķis, viņš bija ar to John Nash pazīstams, kad, tā teikt, nu, tas, kas filmas bija ar mani. Nē, ar to spēļu teorētiķi, kas dabūja Nobela prēmiju par tieši game theory. Un, nu jā, un tas bija tā kā mēs nākam dižgariem. Un tur arī bija tieši tā, kad, nu, kad nu, pat matemātika tikai tiek izmantot politikas zinātnē, lai tā kā aprakstītu notiekošo un nu, padarītu politikas zinātnē bez iespējas nu, zinātniskāku, pierādījumos un datos balstīt, kas, nu, kas ir īstenībā ļoti progresīvi un arī vajadzīgi sociālās zinātnēs. Un, teiksim, Latvijā, nu, tikai Latvijā daudz, kur pasaulē, no sociālās zinātnes, tas ir priekš daudz cilvēkiem tikai cits žanrs, kur ir, tā teikt, tās matemātiskās, tās kvantitīvās zinātņu jomas, un sociālās zinātnes vispār tās, nu, humanitārās ir kaut kas pilnīgi cits. Šiandien savukārt ļoti tāda veselīga pieeja, ka, nu, jebkuram, jebkam jābūt balstītam, nu, ja var datos, ja nevar tā kā pamatotos pierādījumos, nu, kaut kādos mērījumos, kaut vai kvalitīvos mērījumos, bet vismaz kaut kādos, nu, nevar būt tā, ka kaut kāds viens eksperts, viņš ir varbūt gudrs, kaut ko daudz dzīvē darīt, un lasījis, bet ar to nepietiek, ka vajag arī kaut kādus tātad realitātē balstītus mērījumus, pētījumus, faktus, nevar tā, ka tas eksperts uzrakst kaut rakstu, un tad viss ir apmierināti ar to, bet vajag arī reāli, nu, pierādījums tam, ko tu saki. Ir kaut kas, kas tev studēja Latvijā, likās, ka Latvijā labāk nekā Ņujorkā? Mārtiņš domīgi skatāt grietos tagad. Jā. Nē, nu viens, kas bija, nu, man ļoti novēcās ar savu, nu, izgāju praksi tajā sociālajā fakultātē, ir tāds sociālajā politisko pētījuma centrs. Un tur bija, no sāku praksas vadītājs Nils Mužinieks, viņš bija arī mana bakalaura vadītājs, viņš bija vairāk tā kā tāds, nezinu, mentors un padomdevējs un tādā ziņā, ka bija no ar viņu un arī dažiem citiem pasniedzējiem tā kā tuvāks kontakts. Teiksim, tie vispasīnas universitātē tur bija arī ar pasniedzējiem labs kontakts, ļoti tāds, nu, tāds cieši Ņujorkā bija tāpēc mazāk, jo tur, nu, tā kā tā stereotipiski Ņujorkieši, ka viss ir aizņemt, viss kaut kur skrien, un tur, nu, bija ok kontakts, bet kaut kā tā lielāka tā distance. Tur auditorijas, tā kā, nu, autoris lielumī atšķirās?
Nu, Latvijā bija lielāka, nu, maģistros tajā Viskonsins universitātē kā kurā kursā. Tur bija tā kā daži iepkursi, kuri tā kā 200 cilvēku auditorijā un, nu, tur vispār nekāda individuāla uzmanība netiek. Citos kursos savukārt mazas auditorijas, nu, kaut specifiskos kursos, specifiskām jomām. Tā kā tas atšķīrās. Kas vēl Latvijā? Nē, nu, protams, Latvijā ir tas cits fokus. Tiksim, Latvijā vairāk kaut kāda Eiropas Savienība, mums par Krieviju, drošību un tā. ASV savukārt pilnīgi cits fokus, tad globāli jautājumi, ko ASV darīt ar Irānu, piemēram, ar Ķīnu, tādās, tas mērums tās lielāks. Un daudz jautājumu arī tādi, kas Latvijā vispār nekad nebūs aktuāli, kaut kas par Dienvidu Ameriku vai Āfriku, un tas Latvijā īsti nav, man īsti nav pielietojums. Nu, arī nekad jau nevar zināt. Ok, pastāst par savu praksi, kur tu biji praksē, ko tu darīji? Es biju praksē Latvijas pārstāvniecībā apvienotā nāciju organizācijā. Un, nu, tas bija diezgan vienkārši, tā kā es biju Ņujorkā, tas vienkārši uzrakstīju tai mūsu pārstāvniecībai, kad un nekur esmu, esmu gatavs par velti jums palīdzēt, un tieši tā bija krīzes gadi, kad nu, visās ministrijās bija samazināts finansējums, un Latvijas pārstāvniecība anuāli sēdēja tikai 4 cilvēki tajā laikā. Un tev tā diezgan ātri piekrīt, ka, nu, jā, nu, ja tu esi gatavs par velti nākt un kaut ko darīt, nu, aiziet, super. Un tā, nu, tā kā vienkārši nebija pietiekošās cilvēku, tad man bija iespēja iet uz dažādām, tur, nu, kas tā nav notiek, nu, viens ir tās lielās sēdes, es noteikti tajās, nu, arī ir šatāda televīzija rāda, ka kaut kur drošības padomi, kaut ko spiedz, vai citas, tā kā lielā tās padomas spriež. Bet vēl ir, nu, tas ir viens, uz ko es tiku, tā kā, un tā es ziņoju, kas tur, tā kā, pārunāts mūsu pārstāvniecības darbiniekiem. Nu, otrs, kaut kas pozīcijas saskaņošanas, tā kā, sēdes, kur ir kaut, piemēram, tie laika aktuāls bija jautājums par, ir tāda lieta, kā tūkstošgads attīstības mērķi, kas tika, nu, nāk 2000 gads, tika izstrādāt mērķi, ko mēs gribam darīt, lai samazinātu nabadzību, badu un citas problēmas pasaulē. Un tad visas valstis pasaulē tiecās uz šiem te mērķiem līdz 2015. Gadam. Un pašlaik, nu, tagad es vēl biju tajā pārstāvniecībā, tad tika ANO strādāja pie pēc 2015. Attīstības mērķiem. Un tad par to diezgan daudz ziņoju, nu, par ko viņi tā kā runā, kas ir tās aktualitātes un tā. Un pirmajā brīdī, protams, tur saprast, par ko ir runa, nu, tur diezgan grūti ir. Tad tu aizēji uz kaut kādiem Eiropas Savienības, nu, ir tā kā vēl ANO pozīcijas saskaņošana, tad vēl Eiropas Savienības valstu vidū ir pozīcijas saskaņošana. Un tad aizēji uz to Eiropas sēdi, un tad tur ir bijuši diplomāti, kas jau ir ANO bijuši 10, 15, 20 gadus. Un viņi saprot, par ko tur īsti runa, kāpēc mēs nepat sēdējām kaut kādā sēdē, kurā divas stundas strīdējās par kaut definīciju pāris terminiem, kas ir šausmīgi svarīgi, jo kā tu nodefini atkarīgs, nu, tur bija ļoti daudz diskusiju par sieviešu tiesībām, piemēram, kas tad. Nu, ir daudz valstis ANO, kuras īpaši mūsu uzstājums tradicionālām vērtībām, piemēram, Vatikāns. Bet arī to austrumu valsti daudz un Vatikāns, tad bieži to austrumu valstīm kopā lobēja par tradicionālām vērtībām un tādām lietām. Nu, tā kā, un arī, kas man vēl noveicās, kad es biju ANO tie laikā, kad sākās visa Krievijas agresija Ukrainā, un tad varēja... Pro-krievisko spēku. Nu, nē. Krievis, es domāju, Krievijas agresija, tas jau pieraguši neitrāli ir, un es varētu teikt, ka Krievijas iebrukums, okupācija un tālāk, kas arī ir diezgan korekts termins. Nu, lūk, un tad ANO bija, nu, visa tas sēdes ar to, un tas atgādināja, nu, no filmām, kad ir augstais karš. Un, kad PSRS stāst vienu, tur realitātes versiju, un ASV stāst pilnīgi citu, un, nu, tiekas vārdu kaujas. Bet, nē, nu, tas bija tas interesantais, bet tie ir praktiski, man ir tāda birokrātiska organizācija, kur, nu, katrai valstī ir sava pozīcija, un viņas ir obligāti jānolasa, viņi tur notiek lēni, nekas mums nevajag pateikts, vai katrai valstī ir obligāti, pat, tam vēstniekam ir jāpasaka savu pozīciju, līdz galam viņš nevar saīsināt viņu, pat ja viņš šaka tieši to pašu, ko iepriekš 10 valstis ir teikušas. Un, nu, tur, nu, teiksim, tā kā es neesmu ne jurists, ne, es nezinu, man gribas vairāk, nu, kaut ko tad ir taustāmāk, tad praktiskāk, nevis kaut kādas tūkšas runas un spriešanas. Teiksim, nu, no tā, kas notiek, ano, nu, ir ļoti maz, ir kaut kāda darīšana, lākoties ir, tā teikt, paziņojumi un pozīcija saskaņošana, diezgan maz tāda. Nu, jā, strīdies idēšanās par komatiem, strīdēšanās par kādām definīcijām, diezgan maz kaut kāda reāla, aktīva darbība. Un, bet tas arī kā kurā tajā departamentā, teiksim, ANO bēgļu aģentūra, diezgan aktīva darbojās, nu, no reāla problēmu. Citās savukārt notiek vienkārši priešana valstis diplomātiski cīnās par kādām pozīcijām. Tur esot, ir manāms tāds, tā kā varbūt to cilvēku savstarpējās attiecības, ir cilvēcīgi. Nu, varbūt ir viņa amata, ir tā oficiāla linija, kas viņam jātur, bet vai
vai kaut kāds tāds cilvēcīgās attiecības ir kaut kāds tāds klātsošs, vai cilvēki ir 100% tikai savā profesionālajā. Noteikti ir. Nu, viens, kas uzreiz tā kā bija mītiņos, kad Baltijas valsts turās kopā, kad tur uzreiz iepazīstās. Nu, kāds no Baltijas valsts, tas ir kā savējais. Tos ir es citur novēros, kad aizbrauc kaut kur uzreiz. Nu, bet tas nav tikai Baltijas valstīm vispār. Un visi tie, kas ir kaut kādā mērā nezinu, līdzīgi, vai tur, nu, teiksim, Francijas runājošās valsts turās kopā, jo viņam tā franču valoda. Kaut kāda cita reģiona arī turās kopā, jau kāds šis reģionālais backgrounds, kaut kāds līdzīgs intereses, un Baltijas valsts arī turās kopā. Un tas, tā kā, nu, arī tas tāds pilnīgi neracionāls cilvēcīgs faktors ir, nu, arī kaut kādā mērā pamatos, bet, nu, vairāk iepazīsties kādu no Baltijas, jo vienkārši viņš ir tavs kaimiņš. Un tie paši eiropieši arī, kā vairāk turās kopā, un, jā, bet, bet tā, nu, es tur nebiju pietiekuši ilgi, es tur biju reāli 3 mēneši rastīti, tikai vienu semestri ir vairāk. Un tad nebija, nezinu, tur, nu, tieks uz tādu elektronu, ja viņi tur izveido personīgi attiecības un arī tie vakariņām tikšanās reizēm ar paziņām, ar kolēģi arī, un tas vairāk, bet, bet man tas, tas bija mazāk. Ok, labi, paliekam Amerikā, bet, bet tā kā vairāk par, par tēmu, kur sakarā tas parādīja ziņāt Latvijā nedaudz pēdējā laikā, tas ir ASV vēlēšanas. Un, teiksim, ja varētu tādu 5 minūšu semināru vidusvēlu latvietiem par to, kas notiks Latvijā ievēlēs Trumpu un kas notiks Latvijā ievēlēs Hillary. Nu, ne, nu tā, tā īsa atbilde ir, nu, ka Latvijā fundamentāli nekas nemainīsies. Vismaz uzreiz, kas ir tas, tas, tas bīstamais, kas notiks, nu, īpaši ievēlēs Hillary, jo Hillary lielā mērā turpinās Barack Obamas iesākt ārpolitiku, varbūt nedaudz stiprāk, izlēmīgāk, varbūt vairāk kritizēs Krievi, jo Krievi noteikti būs lielāka prioritāte priekš Hillarys nekā priekš Obama, jo, nu, tādā mērā Barack Obama priekš Krievijas bija labvēlīgāks prezidents. Viņam Krievija nebija prioritāte, viņš tā kā pārstāvja attiecības, un tad viņš aizmirst par Krieviju. Viņam bija citas prioritātes, tā bija Austruma, Ķīna, nu, vēl iekšpolitisks jautājums dažādi. Krievija vispār nebija viņam viņa prioritāte, un lielā mērā tāpēc arī īsti nesaprotams, kāpēc tā Krievija izprovocēja prezidentu, kurš labāk noskaņojas pret Krieviju. Nu, reaģēt asi uz Krievijas agresiju un Krievija lamērā patis procēja šo, nezinu, bruņošanos Baltijā un vispār jau, kas tagad notiek. Nu, Hillary Clinton turpinās, nu, lamērā to pašu, ko Barack Obama mēģināt atvarēt Krieviju no kaut kādas agresijas. Viņa redz Putinu kā iet skolas varmāk, kurš grib iebiedēt citus bērnu skolā, kā viņa izteikusies. Viņš viņa uzskata, ka Krievija grib sašķelt Eiropas Savienību, ka viņa mēģina atrast ietekmes sviras Baltijā. Nu, tāda ļoti pragmatiski, ļoti Latvijai un Baltijai labvēlīga pozīcija pret Krieviju. Nu, Donalds Trumps savukārt ir pilnīgi, pilnīgi cits. Cilvēks jau uzskatos par ārpolitiku. Nu, no vienas puses, nu, var jau teikt, ka Trumps, pašlaik ir pirmsvēlēšanās, un Trumps pirmsvēlēšanās var teikt, ko viņš vēlās. Kad viņi ievēlēs, tad viņam būs jāanalizē uz zemes, jāsāk spēlēt pēc reāliem noteikumiem pēc, pēc reālās politiskās situācijas. Kas tā var būt, bet tā problēma ir tam, kur vismēr divas problēmas. Trumpa pirmais, kad izteikti, ko viņš teica par NATO un arī par Baltiju, ka, nu, ja NATO valstis paši nemaksās par savu drošību, nu, vispār, ja sabiedrotie nemaksās par savu drošību, tad viņiem var pašiem nākties aizstāvēt sevi. Nu, šī uzskata nav kaut kādas tur izņēmuma, nezinu, tur nu, izraucamā konteksta vai kaut kādas tur, nezinu, netīšām izteikti domas. Tas iet kopā viņa tajā vispār dzīves filozofijā. Viņam viņš vispār ne tikai par NATO, par Baltiju, par Krieviju. Viņš nu, bieži runā, ka viņš ir noslēgt labāku darījumu priekš ASV. Un kā lai noslēgt labāku darījumu, ja tu pasaki savam partnerim, ka, nu, vienalga, ko darīs, mēs tikai tā tev aizstāvēsim. Viņš ieņem daudz spēcīgāku pozīciju, nevis nekā Clinton vai Obama vai jebkurš cits iepriekšējais prezidents. Viņš pasaka, ka ASV drošības garantijas nav 100%, ka nu, tev būs jāmaksā vairāk, lai arī mēs tev neaizstāvēsim. Kas priekš tam šķiet ļoti, ļoti tāda nu, loģiska un pareiza pozīcija. Tā problēma ir tāda, ka, ja tu pasaki, ka nu, ASV drošības garantijas nav 100%, tu iedod iemeslu visiem nezinu, ASV un sabiedrotu pretiniekiem, konkurentiem, iemeslu testēt šīs te ASV drošības garantijas. Vai tiešām Trumps aizstāvēs Baltiju vai kādu citu ASV sabiedroto, ja viņš ir pateicis, ka nu, viņš vēl padomās vispirms, vai viņš vispār aizstāvēs valsts, kurš nemaksā par savu drošību. Un tā ir tas šīs, ar Trumpu un Clinton un Obama, jo visi, nu, vienmēr visi esam prezidenti teikuši, ka NATO valstīm ir jāmaksā vairāk savu drošību pašām. Trumps iet soli tālāk, viņš pasaka, ka viņš nemaksāsiet, mēs jūs atstāsim. Un tas ir tā viena problēma. Otrā problēma ir Trumpa padomnieku
kas neizbēgami, ja Trump ievēlēs spēlēt lielu lomu Trump padomnieku saiknes ar Krieviju. Viņu kampaņas, Trump kampaņas vadītājs bijušā prokrieviskā Ukrainas prezidenta, kur gāza Maidenā viņa vēlēšana kampaņas vadītājs un viņa padomnieks nu, tā kā PR jautājumos. Viņam ir vēl trīs citi padomnieki, no kuriem viens ir ASV bijušais ģenerālis, kurš ļoti regulāri parādās Russia Today un kritizē gan ASV, gan NATO un vēl divi, kuri ir saistīti ar Krievijas bankām, gan akciju īpašnieki, gan padomnieki un tā. Tā kā nu, ne tikai tas, ko Trumps uzskata, bet arī cilvēki, kas ir blakus Trumpam, tie liek satraukties par to, ko Trumps varētu darīt pēc savas ievēlēšanas. Jo viens puses mēs varam kā būt drošībā, jo nu, pašlaik gan NATO padalinās savu bruņotā spēku klātbūtni, katrā Baltijas valstī būs vēl klāt 1000 karavīri, sākot nākošā gada sākumu, ASV izvieto savu bruņoto aprīkojumu Baltijas valstīs, un ASV pateikusi, nu, Obama pateica vienā brīdī konkrēti, ka nu, kaut kādu militāru draudu gadījumā ASV dod tieši garantijas Baltijai, tur NATO vērdās priest, ASV aizstāvēs Baltiju. Kas arī ir pozitīvi, nu, tā kā īstermiņā mums nekas nedraud, bet ilgtermiņā, kas notiek starp ASV un Krieviju, nu, tas ir atvērts jautājums. Ja Trumpa ievēla, tad nu, Trumps ir runājis, ka viņš vai noslēdz kaut kādu darījumu ar Krieviju vai aiziet no sarunu galda. Un tas ir tas lielais risks, ka mēs īsti nezinu, ko Trumps grib iesākt ar Krieviju. Izklāst uz padomniekiem, ka viņš ir diezgan labvēlīgi noskaņots Krievijai, bet viņš nav pateicis nevienu konkrētu priekšlikumu, nu, nekā rīkoties ar Krieviju, ar Islāma valsti. NATO vai kur citu aktuālo problēmu. Viņš vienmēr saka, ka viņam ir plāns, taču to neatklās, jo negribu pret viņiem uzzināt. Man liekas, viņš tā valsts politiku varētu diriģēt vienkārši pēc tā, kā viņam garstāvus tajā dienā. Spēc tā, kā viņš uzdod līdz šim. Nu, tā ir tā lielā baža, ka viņam būs neprognozējams, neparedzams. Un nedrošība un neparedzamība ir tieši tas, ko, nezinu, tirgi, starptautiskā politikā nu, nepieņem. Jo, ja tu esi neprognozējams, ja tu esi neparedzams, tas būtu stabilitāte pasaulē. Mm. Stabilitāte, nu, tas veicina konfliktus un dažādas problēmas. Kā tev liekas, teiksim, prezidents ASV ir visvarenākā pozīcija? Nav tā kāds Federal Reserve vadītājs vai, kaut, nezinu, milzīgs hedge fund vadītājs vai Freemason vadītājs? Nē, prezidents viennozīmīgi ir specifika pozīcija, bet nav tā, ka viņš ir visvarens. Tā kā daudzās filmās tiek ādīts, ka prezidents izlēma to vai to, un viss notiek. No ASV ir, pirmkārt, nu, tā kā varu dalīšana, kad ir, nu, pirmkārt, ir kongress, kurš, piemēram, budžetu nosaka. Pat labam kongress pieņēma lēmumu, kad Baltijas valsti no Austrum Eiropā ASV valsts budžets tiek palielināts 4 reizes. Un to Trumps nevar nekādā veidā mainīt. To var mainīt tikai vienīgi kongress. Ja kongress to palielina, mēs samazina, tad tas notiksies. Trumps to nekādā veidā nemainīt. Pēc laikā ASV maksās nākamu gadu 4 reizes vairāk par mūsu drošību, nu, vēlā mērā, tā var teikt. Nekā šogad, nekā pagājušo gadu. Trumps to nevar mainīt nekādā veidā. Ja kongress to nolems samazināt, palielināt, tikai kongress to var mainīt. Otrais, kas ir šeit izmantots, ir arī tiesas. Nu, tur ir dažādi vēsturiskie precedenti bijuši, ka tiesa iejaucās, nu, piemēram, otrā pasaules kara laikā. ASV gribēja nacionalizēt uzņēmumus, lai uzņēmumu ražot priekš valsts to, ko valsts grib. Un tiesa pateica, ne, tā nedrīkst darīt, ir privāti uzņēmumi, pat ja ir karš, nedrīkst nacionalizēt nu, privātus uzņēmumus. Nu, piemēram, un te bijuši arī citi gadījumi, ka tiesa iejaucās ārpolitikā tieši, vai arī ko drošības jautājumos. Tā kā ir šie checks and balances. Nu, otrais, kas vēl ir aktuāli, mums gribās domāt, nezinu, pieminēt pašu sazvērstības, arī sazvērstības teoretiķiem gribās domāt, kad, nu, ka pasaulē notiekošo, kāds kontrolē, ka ļoti viegli ir iespējams virzīt notiekošo vēlamā gultnē. Bet, nu, neskatās uz to, ka pasaulē certotiskā politika šausmīgi haotiska, neprognozējama, tur nevar paredzēt, kas notiksies. Tie paši, tas pats arā pavasaris, neviens nevarētu paredzēt, kā arā pavasaris, kurš sākās ar nu, cerību par demokrātiju, par pārmaiņām pozitīvām tuvies austrumos, ka viņš beigsies ar diviem pilsoņu kariem un ar Ēģipti, kurā nu, bija arī tas mini pilsoņu karš, bet, nu, sadūrismas starp valsts pārvaldu un iedzīvotājiem, kas noveda pie nodomāra diktūras atgriešanas. Tā kā, nu, un tur, nu, ja mēs ticam, ka ASV visvarans, vai ASV prezidents visvarans, nu, tā ASV būtu vajadzējis spēlēt daudz lielāku lomu un pavērst visus tos esošos režīmus par labu sev, bet tas nenotiek, jo ASV nav visvarana, ASV prezidents nevar ietekmēt to, kas nodoliek Krievietu, jo es austrumos, kas nodoliek nu, daudz ko pasaulē. Ok, atgriežamies Latvijā uz kādu brīdi. Un es ar citu varu spildīties mierīgi. Atgriežamies Latvijā.
Tu kopā ar kolēģiem nesen veic tādu pētījumu par, varētu teikt, par viedokļu atšķirībām Latvijas latviski runājošajā daļā un Latvijas krievisti runājošajā daļā. Un, teiksim, par krievijas tādu maigo varu Lācijā, Baltijā. Vienā visrakstā redzēju Māris Kučinskis par šo pētījumu teica, ka šobrīd Latvijā notiek cīņa par krievvalodīgo dvēselēm. Un pastījos ir pāris interesantas statistikas, kur pētījumā 70% latviski runājošo piekrituši, ka Latvijas iestāšanās Eiropas Savienībā bija pareizs lēmums, bet 21% nepiekrita. Tātad starp latviskajiem 70% par, 21% pret un 9% atturējās. Starp krievis runājošajiem 43% bija par un 41% bija pret. Uzskatu, ka nu, par cilvotas dalījums ir jau daudz, varētu teikt, negatīvāks. Arī baigi pa NATO bija līdzīgi, ka iestāšanās NATO starp latviski runājošiem 73% atzina, ka tas ir kaut kas labs, 16% atzinuši, ka tā drīzāk bija kļūda. Starp kiemis runājušiem 48% to atzīst, ka pareiz lēmumu 38% kā nepareiz. Tad atkal labos gan jātājā par NATO, gan par Eiropas Savienību, tā kā Latvijas runājuša daļa ir vairāk par to, ka tas bija labs lēmums. Kā, teiksim, vai tā ir Krievijas maigās varas ietekme un, ja jā, kā viņi to dara? Nu, pēdējos gados, kopš Ukrainas un Krīmas, daudz ir dzirdēts par informācijas karu, kas notiek starp Rietumiem un Krieviju un dažādām teizēm par civilizācijas sadursmi un tādām lietām. Un, civilizācijas sadursmēs nepiekrīta, bet tam, kad pastāv un cīņa tarp dažādiem pasaules skatījumiem, starp Krievijiem, starp Rietumiem, kādā mērā, nu, tas informācijas karš, kā viņš notiek, varbūt ne karš, bet vienkārši šī sadursme, tas tam es noteikti piekrīti, jo, bet tā problēma ar informācijas karu ir tāda. Ja ir kaut kāds informācijas karš, tad viņš ir Latvijā jau kurš 90. Sākuma, jau kurš 90. Sākuma nu, krievvalodīgā un krievis mēdī ir domājuši noteiktā veidā par nu, atspūļojums Latviju vienā veidā un Latvijas un Rietumu mēdī citā veidā. Un, ja ir informācijas karš, tad viņš ir bijis raustāk ar laikām. Tas nav nekas jauns, tad mēs visu laiku esam dzīvojuši informācijas kā apstākļos. Bet es man liekas, tas ir tikai normāli, jo, kad Krievijai ir savs skatījums uz pasauli, Ķīnai cits skatījums, tie valstiem cits, un Rietumu valstīm arī cits skatījums, balstoties viņu tajās, nezinu, vērtībās, viņu vēsturē, viņu pasaules skatījumā. Nu, bet kas ir fakts, ka Latvija atrodas uz, nu, robežas, vienalga kā tu ir nosaukt ar cilvēku, nezinu, informācijas karš, vai tu pasaules skatījums sadursmi un tā tālāk. Nu jā, un tas pētījums mēģis bija, nu, lamērā saprast, cik daudz cilvēki, nu, dzīvo Rietuvu informācijas telpā, cik daudz dzīvo Krievijas informācijas telpā. Un tas ir tas, ko tā pētījuma rezultāti parāda, nu, lamērā, cik ir tā Krievijas mediju ietekmes sfēra plaša. Tas, ka cilvēki tur skatās Krievijas medijus, piekrīt tam, ka Latvijā dzīvs fašismu pret diskrimināciju pret krievvalodīgajiem, tas nenozīmē, ka viņus reizi ir automātiski tur prokrieviska piektā kolona. Tas ir vienkārši, ka cilvēki patērē to Krievijas medijus, viņiem piekrīt, tas ir viss, ko tas parāda. Tur bija arī citi jautājumi, kas mēra, tur radikālāks uzskats un tur bija daudz mazāks atbalsts šiem uzskatiem. Piemēram? Nu, piemēram, es atbalstu Latgales Tautas Republiku. Latgalē tieši bija tas jautājums un tur bija aptuveni nu, 10%, kas no visiem Latgales izdzīvotājiem, kas saka, ka tā ir laba vai daļēji laba ideja, kas ir nu, ļoti maz. Nu, nav tā, ka nu, arī citi mērījumi, tiksim, ka cilvēki gatavi protestēt vai viņi gatavi iziet ielās un arī ļoti zemes, vispār mēs skatāmies uz Latviju. Latvijā cilvēks salīdzinoši sociāli un politiski mazaktīvi un nav gatavi. Nezinu, tiksim, Latvijā nav tā politiskā kultūra, tāda ka Grieķijā, kur cilvēki ar sarkām malniem karogiem, sejas maskām, iet protestēt finanšu krīzes laikā pret valdību, gāž mašīnu, dedzina mašīnas masveidā. Kamēr Latvijā finanšu krīzes laikā bija kā viens nu, mazliet vardarbīgs protests, neliela apjoma, kad kamēr Latvijā IKP samazinājās tikai laikā par 1/4, kas ir milzīgs kopīgas samazināšanās. Nu, Latvija vienkārši nav tā labvēlīga augsme kaut kādiem radikālām kustībām un plašiem nemieriem. Nē, bet atgriežoties pie tā informācijas kara, nu, tas, ko parāda nu, tā pētījuma rezultāti, mēs uzdevām dažādus jautājumus, kas vēl mērā, vai jūs piekrītu tiem stāstiem, ko Krievija stāsta par Latviju, ka fašisma atzīmes, ka dzīve Latvijā ir slikta, ka Krievija ir diskriminēta un citiem. Un tur no tā atbalsta šiem vēstījumiem mēs varam saprast, cik cilvēki ir šī Krievijas mēdietības sfērā. Un tad secinājums ir, nu, šautājums par to, vai glāze pusē pilna, pusē tukša, puse krievvalodīgo piekrīšanu vēstījumiem viņi patērē krievis mēdījus, nepatērē īpaši Latvijas mēdījus un ir gatavi nu, piekrīšanu te vēstījumiem. Nu, lūk, jautājums ir, tad, ko tas nozīmē, vai tas ir, nu, vai glāze pusē pilna,
visai tukša. Ja mēs skatāmies uz to, ko rietumos raksta par Latviju, diezgan bieži tur Washington Post, New York Times un cita liela mediju, tas situācija ir daudz labāka nekā rietumos par mums domā. Jo rietumos ļoti bieži analīze apvieno, nu, beidzās ar to, ka Latvija ir daudz etiskie krievi vai krievvaldīgie, nu, tātad Latvijā ir liela krievijas ietekme. Nu, vienkārši jo nav bijušas šim nekāda pētījuma, nekāda dati par to, kāda ir reālā situācija Latvijā. Vistrakākais, ko esmu lasījis, ir tās militāra žurnāls amerikāņiem per Concordium, un tur šī pavasarī bija raksts par, nu, kas arī kā parasti Krievijas ietekmi tieši Latvijā, bet Latvija rakstīja. Un tur bija tā, ka, nu, pirmkārt, Latvijā krievvaldīgi, jo tas ir risks liels, un mums vēl ir latgaļi, kas ir atsevišķa etniskā grupā ar atsevišķu valodu, arī nav jau apvienāta ar Latvijas valdības pārvaldi, tāpēc, ka mums ir krievvaldīgi daudz un latgaļi, tāpēc Latgale ir nākamais potenciālais riska reģions. Un diezgan bieži tas, ko rietumos raksta par Latviju, nu, viņi vienkārši nezin, viņi nav informāti, viņiem nav pietiekoši daudz, nu, izpratnes sapnes par reālo situāciju Latvijā. Un tāpēc arī šās pētījums tika veikts, ka, nu, lai mēģinātu, nu, no vienas puses, priekš mums pašiem saprast, vai ir kaut kāds potenciāls, kādiem Krievijas hibrīdi karam, kādiem Krievijas nemilitārās ietekmes, nu, sabiedrības mobilizēšanas mehānismiem, un otrās puses, lai parādītu rietumniekiem, kāda ir tā reālā situācija. Un, protams, ka nav viss ideāli, cilvēki patērē Krievijas mēdījus, nepatērē mēdījus latviešu valodā vai prorietumniecības mēdījus. Ir arī cilvēki, nu, aptuveni 10%, kas, nu, tiksim, atbalstītu Krieviju radikāli noskaņot, bet arī tas nav nekas, nu, tik fundamentāli jauns ar Igaunijā, nesen bija pētījums par līdzīgiem jautājumiem, viņi gan veica tikai intervijas ar cilvēkiem, un viņi arī secināja to, ka 10% ar krievvaldīgo varētu būt, nu, salīdzinoši, nu, tiksim, nu, atvērti Krievijas dažādiem ietekmes būšanas mēģinājumiem. Bet, nu, tas arī nav tik viennozīmīgi, piemēram, intervijās mēs intervijām cilvēkus, viens, kas bija ļoti interesanti, Latvijā pēdējos gados ir samazinājies nu, gan Krievijas karogu, skaits mašīnās, gan arī cilvēki, kas liekas ar drēbiem un gerbi lentītes. Un tad mēs prasām cilvēkiem, kāpēc nu, krievvaldīgie, kas apmeklē uzvaras svinības Rīgā, kuriem nav tā gerbi lentīte, mēs paprasām, ko viņi par viņu domā, un tā, un tad mēs paprasām, kāpēc viņiem nav pielikt vairāk. Un daudz no viņiem, mēs nezinām, cik daudz, bet diezgan liels tas skaits, visdrīzākais, saka tā, ka nu, tagad, kur austrumu Ukrainā bija separātisti, viņa lika arī tas pašas lentītes pie drēbēm. Un ka mēs Latvijā, Rīgā negribam, lai kāds padomā, ka mēs esam separātisti. Tā kā tu vari būt atbalstīt Krievijas politiku Ukrainā, tu vari būt pro-krievisti, tu vari būt pro-Putinu, bet tu negribi, lai kāds domā, ka tu esi separātisti Latvijā. Tu vari būt pro-Krieviju, visu no atbalstīt Krieviju, bet tu negribi, lai Krievija ir Latvijā. Tā kā tur nav nu, visas tas birkas, tur melns, balts, lojāls, nelojāls, pro-krievisks, pro-latvisks, pro-rietumniecisks, un tas nav tik vienkārši. Tas nav tāds nu, melnbalts lēmums daudziem cilvēkiem. Tu vari būt piedarīgs Krievijai, jo tev ir bērns cēlies, tad man vajag ģimeni dzīvot, patērēt tos mēdījus. Tas nenozīmē, ka tu atbalstīsi Krievijas agresiju, iebrukumu vai ko tādu. Un viss tas, ko diezgan bieži var mēdījos lasīt, ko diezgan bieži. Nu, kā cilvēki domā, ka viņi ļoti šīs birkas, tad viena grupa ir tāda vai šitāda, un tas ir daudz sarežģītāk. Tas nav tāds. Un te arī tieši runāja par to, ko es jau pirms laiciņu minēju, par to pierādījumu uz balstīto pieeju, kad nu, līdz šim mums ir bijuši nu, cilvēki ļoti maz pētījumi par to, ko domā krievvaldīgie. Ir dažādi aspekti mērīt, ka nepilsoņiem šis tas bijis vai piederīgi, un vēl šis tas, bet nav tik liels un tik plašs pētījumi, ko tad viņi patiesībā domā. Un rekord tagad ir dati, kas parāda, nu, kāda ir tā reālā situācija. Un nu, tagad cilvēki var ar kaut ko vismaz strādāt. Mums tam bija kaut ekspertu viedokļi, kad ir, nu, tā kā, nu, angliski saucās tā kā guesstimēt. Tāds, nu, tā kā, tā, nu, izglītots minējums par to, kāda ir tā situācija, ja, kas notiek ar, nu, latgadēju, kas notiek ar nepilsoņiem, pilsoņiem, krievvaldīgiem, bet ar kur tagad ir ko dati, viņi arī nav, protams, perfekti. Tā ir socioloģija, socioloģijā tie, nu, tiksim, tie jautājumi, ko mēs uzdevām, piemēram, tas jautājums par nu, vai Krievijas iejaukšanās, vai uzskatāt, ka Krievijas iejaukšanās Latvijā ir nepieciešama un pamatota. Nu, tad jautājums, ko nezinu, Krievijas iejaukšanās. Tur ir politiska, militāra, ekonomiska, tur caur Eiropas cilvēktiesību tiesu, nu, kā tas tieši tiek saprasts. Vai tu fašismu atzimšanu, vai cilvēku uzskata, ka kaut kur Rīgā, tur tas fašismu atzims, ka viņi domā, ka viss ir Latvijā, tur kaut kāds problēmas ir. Nu, tas ir neizbēgami, kad socioloģiskās aptaujās, nu, kā tie termini, ko tu uzdosi, nevari uzdāstīt precīzu mērījumu. Mm. Tas ir viens. Otrs ir tas, ka, ja cilvēkam padod sensitīvu jautājumu, tiksim,
nezinu, par to pašu atzimšanu, un ir cilvēki, kas nepateiks, ko viņi patiesībā domāju, un jūs ar to kā sensitīvi jautājumu. Tā kā nu, tas nav nekas perfekts, bet tas labākais, kas mums ir pieejams, nu nekā citādāk mēs to nevaram mērīt un nevaram saprast. Nu, tiksim, tas ir daudz labāk nekā viens eksperts teica, vai arī nu, tiksim, līdz šim, tev pašu rietu medijos, ļoti bieži, ko viņi darīja, viņi intervēja pāris valsts pārvaldes pārstāvjus, pāris cilvēks nekodam NBO, tad ko tā kā prokrievskas radikāļus, un ko daži tā kā latgaļas aktīvistus, un tad no šiem cilvēkiem, kas ir daži cilvēki viedoklis, uzbūr to bildi, to kādu Latvijā viss ir it kā ir viedokļa dažādība, bet nu, nav pateikt, cik daudz cilvēku, kas atbalsta to pašu Latgales tautas republiku. Tad no viena radikāla latgaļa, latgaliešu, kurš saka, ka latgaliešu valoda ir valoda, un viņai tad viņi tiek atspiest Latvijā, un New York Times bija rakst, tieši tā intervēja vienu latgaliešu nacionālistu, vai gaistā to visu, no viena cilvēka citāti, un uzbūt bildi, ka jau latgalieši ir, nu, tam ārā neapmienāta Latvijā notiekošo, kad pētīm dati, prāt tieši pretējo, kad latgalieši, pirmkārt, ir divreiz vairāk gatavi cīnīties par Latviju, kādā konflikta situācijā, un arī tos jautājumos latgalieši parādās kā vispatriotiskākā sabiedrības grupa Latvijā, kas ir pārsteigums gan mums, gan arī runājot par tā kā kaut stāstu uzpūšanu, dzirdēju esam joku, viens žurnāls pats joku, vai teica, ka divi ir trends. Jā, nu kā, nu, bet tas ir tā, ja te nav nekādi dati, tu vari paprasīt, nu, tiksim, nu, tā kā, nezinu, anekdotēs balstīt pierādījumu, kā cilvēki pastāstīs savu to viedokli, savus to stāstus, tu no pārstiem stāstiem var uzsvarsīt bildi, kamēr te nav tā lielā nu, datu masīva, no kura tu izanalizē, ko tad domā visa sabiedrība, tikmēr tu nevar pateikt, kāda ir tā reālā situācija. Un, nu, protams, ka nu, kaut kādas, nezinu, nu, tu dzīvo, nezinu, vienā, nezinu, Rēzeknē vai Daugavpilībā, kur ir Latgales laukos, un tava tā bilde nebūs pilnīga, jo tu taču tevi draugi ir no tā reģiona, un tavas tās, nezinu, vecuma grupas, no tavas, nezinu, latviešu vai krievvaldīgā runājušas grupas, vienalga. Kur tu dzīvo, un tad tā bilde būs ierobežota. Tajā brīdī, kad tu izpēti, ko domā visi, kad tu uztaisi fokus grupu par latviešu valodā runājošiem, ievalodā runājošiem, tad tu saproti, kas ir nu, tas, kas valda tajā sabiedrībā vai tajā reģionā, nevis tā, kad mēs savu. Ok, super, tajā mēs mazliet tuvojamies zinātniskajai metodei, un tieši tā kā jautājums, ko gribēju prasīt, ir, kā saglabāt veselīgu skepsi, lai lasot ziņas, ir kādi jautājumi, ko var uzdot, vai kā? Kā tā kā atfiltrēt kaut kādu bullshit no ziņām? Nu, tas ir šobrīd sarežģīti, jo, piemēram, atgriežos par pašu Krievijas, Russia Today, viens no moto ir, mēs domājam kritiski, mēs jums ļaujam izvērtēt. Mēs jums dodam piecas versijas, kāpēc tik notriek malēdzīt lidmašīna, jūs paši varat izlēmt, kur no šīm piecām versijām ir patiesā versija. Nu, varbūt viena no tām ir arī pa Krieviju, bet nu, tur pārējās ir dažādas citas sadarbības teorijas, kad īstenībā tur bija, nezinu, Ukraiņa notriec un vēl vispār pilnveidzību. Un es paši varu domāt kritiski, paši varu izlēmt. Tā kā to kritisko domāšanu vai nezinu, tur loģisko domāšanu vai kaut kādu mēdīju lasīt prasmi, tas nav tik vienkārši. Nu, viens, ko uzreiz var teikt, nu, un tas arī, protams, nav perfektais tā kā arguments, bet ir nu, vairāk un ir mazāk operatīvi avoti. Un, nu, ja jūs lasāt angliski, tad, nu, uzreiz ir lielie mēdīci, pas New York Times, tur, nezinu, BBC, Wall Street Journal, nu, tie tiešām lielie, kas vēsturiski izveidojušies, nezinu, tie ekonomisti, kuri ir tiešām, nu, viņam katram varbūt ir sava tā politiska ideoloģija, bet viņi ir, nezinu, skaidrs, ka viņiem ir visi fact-checkings, arī ne visos jautājumos, ne par Latviju reizēm, bet, nu, tad ticamība, ka tā informācija, kas tur ir nu, tā kā, balstīt realitātē ir daudz augstāka nekā kaut kādam. Nu, tas ir tas ko nu, daudz cilvēku dara, visādi blogi, ja neskaitām tie nu, cilvēki, kas taisa žurnālisti uz vietas, paši raktu kaut kāds rakstus, un tur, diezgan bieži ir nu, liels problēmas, bet lielie mediju outleti, tie ir cilvēku uzticamāki. Nu, tas ir viens, tā kā izmantojot alternatīvus avotus. Nu, otrais, par to, ka pašiem jāvērtē, tas ir daudz sarežģītāk, jo, nu, lai tu pats varētu izvērtēt, notiekošo tev vajag, nu, diezgan lielu to zināšanu daudzumu par, nu, par to konkrēto jautājumu. Nezinu, tāpat tu malēzies lidmašīnu, nu, teiksim, neviens cilvēks, kurš nav, nezinu, eksperts, nevar tur fundamentāli detalizēt izvērtēt, kas tur noticis. Un te tomēr jāpajāvies uz kaut kādiem avotiem. Un tad jādomā par to avotu kvalitāti, kas stāv aiz tiem avotiem. Tad Krievijas mēdī, kur ir tādēļ Krievijas valsts, viņi visu labārā piedara valstī tieši vai netieši, kas atspoguļo, nu, izrāk ar to, ko Krievijas nu, mēdī, nu, Krievijas valsts pārvalda vēlās pateikt. Un tad, piemēram, vēl ir, kas ir ļoti interesanti, ir tas
Bellingcat. Teiksim, pilnīgi, viņš no sākuma bija kā viens cilvēks, kas pēc, kā netīgais žurnālists. Tas tad ir izveidojis veselā kustībā, kas tā kā cilvēki, kas pilnīgi bez nekāda finansāla atbalsta vai motivācijas, mēģina, nu, piemēram, vienu lietu, ko viņi dara, viņi paņem, sakārtas, nu, daudz viņa pētījumi bijuši, mēs no pētījumiem, viņi paņēmuši ir Krievijas karavīru Facebookus, skatās, kā viņi pārvietojušies. Reku viņam Facebookā ar bildi, ka viņš bāzē kaut kur pie Urāliem, tad viņam parādās bilde, kas ir kaut kur citā vietā, viņi tā kā ģeolokāciju tā kā nosaka, ka reku tās mājas un tās zīmes, viss, kas tur apkārt tie fonā ir tajā pilsētā, viņas ir tieši no Ukrainas ņemtas, un reku tas karavīrs, kurš bija Urālos novietots ar savu vienību, viņš pēc atrodās austrumu Ukrainā. Un tieši tas pats ar tiem pašiem Madlēdes lidmašīnu notriešanu, viņi ir izpētījuši, kā tas buks, raķešu palaidējs, kurš no Krievijas iebrauc Ukrainā un notiec Madlēdes lidmašīnu, kā viņš iebrauc, nu, kā viņš pārvietojas pa Krieviju, jo ir dažādi video, kur ir nofilmēts, kā rekordbrauc tanku kolonna, un viens no tiem tām ierīcēm jūtām, visam virsū ir tikai numuri un sērijas numuri, un vēl viskaut kas, un kā var atlazīt konkrēto tehnikas vienību. Viņi ir uztaisījuši reāli lēm kārti, kā viņš pārvietojas no Krievijas līdz Ukrainas robežai, kurā vietā šaptoni pārvietojas robežu, kur viņš Ukraina pārvietojas un kur viņš atradās tajā brīdī, kad notiek lidmašīna, kas ir ļoti tuvu tajā vietā, kur tā lidmašīna tik notriek, tad, nu, tādā vietā. Un tie ir tomēr neatkarīgi un pilnīgi bez nekādas motivācijas neko. Un arī tur var, nu, pat tā teikt, cilvēki bez nekādas pieredzes, un tur vienkārši viss ir tāds lācīm redzams, rekur ir bilde, ar, nu, tur fonā ir, nezinu, māja, lampa, tāds uzraksts, un tālāk, rekur ir Google Maps no augšas, un viņi ir dažās gadījumās pašā reta augšas Ukraina, tās ir bilde tiešām. Šī vieta ir tiešām Ukrainā, tas nav tikai no augšas no Google Maps atrasta, bet tiešām tā ir reāla vieta, tiksim, mēs paši esam reproducējuši to vietu neatkarīgi no Google Maps, un ka tiešām tas tanks ir bijis Ukrainā. Nu jā, tas ir piemēram viens piemērs, bet, nu jā, bet jebkurā gadījumā nu nav nekādu, nezinu, vieglu un vienkāršu veidu, kā atpazīt labu kvalitātes stāstu no propagandas, tas ir, okay. Nu, un tas, jā. Tad nonācām pie trīs variantiem. Viens tad ir labāk ticēt autoritīviem medijiem nekā kādiem random blogiem. Otrs bija skatīties, kāda ir avotu motivācija kaut kāda. Jā. Un tad trešais ir skatīties vai kāda fakti, kā piemēram, kā sauc to? Bellingcat. Nu, tur ir dažādas mājaslapas tagad mūsdienās, ir teiksim stopfake.org, kas arī mēģina Krievijas to stāstu saspēkot. Un, nu, ir vēl vairākas, vienkārši, nu, tā kā, nu, teiksim, arī tā pat tas pats NATO, viņi katru, laiks nedēļu, pat izplata tādu informācijas, tādu ziņojumu, pre kur, tā kā, ir saraksts ar tiem faktiem, ko Krievija pateiks par NATO, par rietumvalstīm, bet patiesībā ir, nu tā, vienkārši atspēkotas Krievijas, melus un propagandu par rietumvalstīm. Jā, ir katrs klausītājiem var iegūglēt, drīzāk, samatāt YouTube ir tāda lieta kā Bologna Detection Kit, ko radīja Carl Sagans, noteikti jau daudz ko dzirdējuši, kas viņš tāds ir. Carl Sagans kopā ar viņu, bet no viņa iedusmojās, uzsakot, visu tie mūsdienas, kā viņa šērmērši, tad viņa tokens arī tajā video parādās. Un tur viņa uzskaitos jautājumus, ko uzdot, lai nošķirt. Jā, nu, ir visādi tādi, bet nu, tas vairāk, nu, tas ir drīzāk, nu jā, ir tiksim, tehniskas lietas, kā tam pieeja. Tas ir vairāk, nu, tas ir domāšanas veids, nu, kad ir viena domāšanas veids, tu zini jaunāku informāciju, kaut jaunu informāciju. Un tad tu nekritiski nopietni. Rekur, ko viņi zina, tad viņi taču zina, par ko viņi rakstīja mēdījā, un tā taču vajadzētu būt. Un tad otrais ir tāda vieta, ka tu pie tādu veselīgu kritisismu un skepsi, kad uzzini kaut kādu jaunu radikālu apgalvojumu, un tad pats, nu tas, protams, pasa laiku un tu jādomā, bet tu pats, nezinu, iegūglē, pameklē vairāk, padomā par to, vai tiešām tā ir automātiski nenotiks kaut kādam jaunam radikālām apgalvojumam, jo vairāk, jo sensacionālās apgalvojums ir, jo vairāk viņu var pierādījumu un pamatojumā. Un tas ir kā liekas tā pašprotami, kad, nu, nezinu, netic kaut kādiem sensacionālām apgalvojumiem, padomā, pameklē, googlē kaut kādā pāris minūtes, kaut ko vairāk par to. Padomā, pameklē ne tikai apstiprinošu faktu, bet arī ko kritiķi saka. Nu jā, bet ļoti daudz cilvēku to nedara, un bieži es arī pats nevienmēr ir laika to darīt. Nu, piemēram, pēdējais, ko man pārmet viena paziņa, kaut kas bija, kur slūpa laikapstākļiem, nezinu, ir kaut kas virsraksts, tu šodien līs, vai kaut kas tāds. Bet tad tu atver to rakstu, un tu izlasi, kas tu rakstīts ir, un tur īstenībā tur pateiks, ka līs, nezinu, Latgalē. Nu, tu izlasi, tas vienkārši tu no laika, to informāciju analizēt, un informāciju ir daudz mūsdienās. Un virsrakti, zinu, bieži ir mānīgi un maldinoši,
Un, nu, ja tad ielas tikai virsrakstu, un tad kaut kas tam tāds kādam tālāk, un tad, ja tev paveicās ar labiem draugiem, tad izcēru sev klaudu. Tad es izlasīju arī to, ko tagad stāst. Par to arī bija viens, saka, tagad nepateikšu konkrēti, bet bija pētījums, ka Facebookā, Twitterī vēlāk dēļ cilvēkus šēro lietas, ko viņi nezinu izlasījuši. Baļoties virsrakstu un vienkārši prošēru tālāk, jo... Tas izklausās tik cilvēks. Tad izvirk vienu interesantu lietu par kritisko domāšanu, ko dzirdēju no Mārtiņa vairs, nezinu, dzirdēju. Jā, jā. Jā, pozitīvs ā, kur mēs uzstājām uz tajā panelīgo ar viņu springi. Un viņš man pateica lietu, ko nebiedomājas, bet ka kritiskā domāšana tā nav tāda vienreiz lieta, ko tu iemācies, tad tāds muskulis, kas jātrenē. Ko tā, laikam pār ilgas bija sketiķis, likās tā. Pašsaprotam, bet jā, ka tās to norāda, bet to tā nav. Jā, bet vienmēr var vairāk, vienmēr jau pats var izvērtēt. Nu, arī tas nākamais, ka, nu, tu domā, kritiski tu laiku laikam pārvērtē to savus uzskats kaut kādā jautājumā, nu, nu, nezinu, teiksim, par laiku, par ko es tagad domāju, kad, nu, pat umplūda tie, nu, demokrātu e-pastu saraksti, kur demokrāti ir mēģinājuši diskreditēt otru kandidātu demokrātu partijā, Bernie Sanders, un demokrāta vadība ir tādēļ diskreditējis pati vienu no saviem kandidātiem. Un tu arī tikai pārvērtē, nu, tu esi ko domājis par demokrātiem, kad viņi tur ir, nezinu, labāki nekā republikāni tā, tad uzzeni, kad īstenībā ir, nu, rekurš, nu, reāli tāds paks, ka viņi ir, nu, teiksim, nu, nu, mēģinājuši, nu, tā negodīgi atbalstīt Hillary Clinton vairāk nekā Bernie Sanders, un tad tādēļ cās aizdomāties, nu, tad, nu, vai tā īsti ir demokrāti, kad, nu, nav vienlīdzības iespējas visiem, nu, tādā garā. Nu, kad, ja dabūt kaut kādu jaunu informāciju, kas ir pretrunātam, ko uzskat, līdz šim, ka nevis to vienkārši noraksti, ka, nu, tur jau kaut kāda propaganda un tā, bet tikai pārdomāt un mēģini, nu, to ņemt vairāk kaut kādā veidā. Kas ir politika fē? Politika fē ir skeptika fē jaunākā māsa. Kraplūko. Politika fē un skeptika fē, nu, divi pasākumi, ko mēs ar dombiedriem un arī ar tevi, Juri, tā esam jau pēc vairākus gadus tad neformāla diskusijas par, nu, skeptikafē par zinātni, kritisko domāšanu, politikafē par vairāk par politiku, nu, arī par kritisko domāšanu, un, vēlmi, nepieciešamību balstīt uzskatus pierādījumos un, nu, reālajā bildē. Un, nu, jau nabīdīgi neformāla atmosfērā, kādā no bāriem vecrīgā, un tas mērķis jau ir tāds, ka, nu, kad ir ļoti daudz dažādu pasākumu diskusiju, kad cilvēku nāk politiku par zinātni, tad viņi ir savs un neinteresanti, viņi nepiesaist cilvēkus. Un tad mūsu mērķis būs tādu neformālu, atraktīvu pasākumu bārā pie alas glāzes, lai cilvēki var arī atvērties un tā brīvi pastāstīt par to, ko viņi domā, un arī uzdot jautājumus. Un kur cilvēki var uzzināt par šādiem pasākumiem? Nu, Facebookā, lielākojies un Twitterī, nu, skeptikafē un politikafē var meklēt un atrast abos divos. Ok, izklausās, ka mēs tuvamies beigām, bet tā nav. vēl pāris jautājumi ir. Ņemot vērā, ka tu esi dabūjies arī kā pasniedzējs kādu brīdi, ir kādi ieteikumi pasniedzējiem, teiks, politikas zinātņu pasniedzējiem? Kam, vai arī vismaz, kam pievērst uzmanību? Nu, teiksim, ja godīgi, man personīgi pasniegšana, tas primārais bija vairāk strādāt ar sevi, iemācīt publiski runāt, kaut kā satrukturēt loģiski savas domas, savu stāstu. Un norīti jautājumi, ko es tā kā, ko es pasniedzu, ko es runāju, tas man pašam neiks aktuāli interesanti. Tad es pasniedzu, tad es jau to labāk, pirmkārt, pazudu labāk atceries to konkrēto tematu. Otkārt, nu, tas noder dzīvē dažādās situācijās. Un tas priekš manis bija tā, ka nu, tas izaicinājums sev vairāk. Un, nu, bet pret ieteikumiem runājot, nu, tas ir no katra cilvēka atkarīgs, kāds viņam ir, kas ir tās stiprās un vājās puses, pie kā piestrādāt. Tas ir man sākumā. Nu, nezinu, pirmās reizes pasniedzot, kaut kur vairākiem gadiem, bija tā, ka, nu, es zinu, ko es stāstīšu, tad es uzēju priekšā, un tad es tā kā runāju, un tad es tā kā beidzrunāt, tad man galvas vajag strādāt tikai pēc lekcijas. Tajā brīdī, kad es tā kā sācis runāt, tad tu vienkārši, nu, pat, nezinu, pat nepiek, ka nedomām, bet es tik... Nospied play vienkārši. Jā, tu es tik ļoti tajā, nu, tā kā, nu, tās primāras uzdevums ir pateikt visu, ko tu gribi, tu nevari tā kā, tu pat, tad īsti, nu, kaut kādā mērā neredzi auditoriju, kas tu noteikti tā kā, nu, kā tu redzi, bet tu es tik ļoti tā kā aizņemis ar tām domām par, nu jā, tas, teiksim, tas, kur es tā kā strādāju, lai, nu, es tā kā stāstu, bet es arī, tur, nezinu, mēģinu integrēt, nekādu studentu, lai kaut ko, lai atbilst kādam jautājumiem, kaut ko, nu, ne tikai izstāstīt to materiālu, ko gribu izstāstīt, bet arī, lai, nu, lai redzēt, ko problēmas darbā, vai viņus interesē, varbūt kāds grib tādēļ kaut ko, tur, nezinu, kaut ko pasaka, tur sabosās, viņam ir vārdu, lai viņš kaut ko pasaka. Nu, nu tā, teiksim, tas ir tas, kas man, teiksim, pašam ar sevi strādāja tā vairāk, prizāt konflētu auditoriju.
Bet tas jau ir katram cilvēkam savs, kur daži ir tā kā dabiskāki, tur, piemēram, publiski runātāji, daži ir mazāk citiem, teiksim, kas ir citiem problēma, kad, nu, tu taisi, varbūt baigi labu faktoloģisku prezentāciju, bet nav tik interesanti, cilvēks vienkārši tā kā, nu, jo viens ir tā kā dot informāciju, otrs dot informāciju, tādā kāds ir atcerās un kāds, nu, varā, lai tas, nu, kāds šādāk aizmirst uz reizi. Šķino, no Lorenz Krauzes bieži saka, ka kļūdu, ko pasniedzēji pieļauj, ir viņi uzskata, ka studenti viņos klausās. Jā, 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 jā. Kā tā uzmanība, visu laiku jāizcīna. Jā, jā, tieši tā, nu, tu pēc vajag, nu, nezinu, viens tas paņēmienas, nu, ok, tas ir vienkāršākais, ka cilvēki uzdod jautājumus, viņi, nezinu, ir laika to, ko pastāst, un sāc viņiem tā kā paprunāt, lai vienkārši, nu, zinīt, uzdod jautājumus, tad visi tiek mobilizētas reiz, tad, un tik tu marku vienu marku paprast, un viss tagad jāklausās, kas notiek. Un tā kā, nu, pamodināt, ja laika, esam, es mēģinu jau iekšā kaut kāds video, laika iekšā lekcijas laikā, lai nu, ir kaut kāds, nu, tur 1-2 minūtes garu, vienkārši, lai cilvēki pamostās un pastās, kas notiek. Jo, nu, sorry, video ir interesantāk nekā, nu, bet, nu, ir īpaši mūdienās, kad visi ir uzauguši telefoni, visi ir uzauguši ar, nu, kaut ko interaktīvāku. Un tas ir viens, un tev nākamais, tur, nezinu, diskusijas, visādas tur interaktīvs, un viņi liek cilvēkam salīdzināt, re, kur, nezinu, tur viena arāba pavasara valsts, otrā pavasara valsts, kāda tur līdzības atšķirības, lai cilvēki paši, nu, lai nav tikai tā, ka viņi saņemtu informāciju, bet mēģina kaut ko, nu, tā kā loģiski domāt un analizēt. Bet, jā, bet par to es vēl pats lasu un domāju, es strādāju, kā labāk cilvēkiem, un iemācīt, un domāt. Tā to varam es nūt kaut kad. Nu, jo tā ir tā... Ļoti piezemēt. Bet kaut kādā mārā tā ir tā izglītības nu, mērķis. Nu, nevis iedot cilvēkiem tikai faktus un informāciju, bet ko es tas rīkus, kā skatīties uz pasauli un kā domāt. Tad es redzēju YouTube, mums gada parādījās tāds tā kā liberālais sarumšaus Rubin Report. Man es man ļoti patīk, tur bija Sam Harris, tur bija divas reizes, tur bija baigi daudz tādi jauni, ko es pirmo reizi dzirdēju, tāds, tad bija Trollis, Milo, Jano Lapolis vai kaut kāds tāds, kāds, nu, vairs jau daudz es tādī liberāli domātāji, un es aizmirsu, ko es to gribu teikt. Nu, to mēs arī izgāst ārā. Nē, man tā vispār gribētu atstāties, bet, nē, o, es atceros, jā. Tur bija viens arī, viens pasniedzējs, kurš zaudēja savu, tagad baidos samalot, bet man liekas, viņš tāpēc arī zaudēja, vai tas bija tā kā tāds pēdējais piliens, ka, nu, viņa bija, viņš jau iepriekš bija gājis diezgan pret to, kas Amerikas universitātēs tagad notiek, ka ir tas visi tie safe space un trigger warning, un kad cilvēki ir pārāk daudz white guilt uztver pārāk nopietni. Un viņš tā kā par to bija kritizējis, un tas apdraudēja viņa karjeru un viņa neņem. Un viens no tagad vēl samalot, vai tas bija viens no pēdējiem pilieniem, arī to viņš pateica pēc tam, ka uzzināja, ka viņš nekad nesņems teņu, bet viņš pateica, ka pasniedzēja uzdevums ir pielāgot studentu uzskatus realitātei gadījumā, kad tie atšķirās no realitātes. Un par to viņš ļoti daudz kritikas saņēma, bet man prāt, viņi ir taisnība. Nē, nē, bet tas arī ASV nav tik mount balsts, nu, Latvijā ne tikai pasniedzējiem, bet arī medijiem vajadzētu diezgan bieži tieši to, nu, tieši pretējo tā kā ko tur pret rasisma treniņus un tādā garā tas pasliedonīs Teivāns, kas ļoti regulāri izsakās par bēgļiem, ka visi arābi ir slinki un tādā garā, viņš ir pasniedzējis šimā studentiem, viņš tieši to arī studentiem stāsta, vidrīzākais, nu, es nopietni zinu, kad viņš to stāsta studentiem, nu, lūk, un, nu, ir tā teikt, nu, protams, ka tu vari teikt, ka ASV ir kaut kādus gadījumus otrajā grāvi iebraukus, ka visi pārāk palika korekti, pārāk tur, nu, sensitīvi un tur nevar visu. Bet, nu, ir arī, zināk, problēmas ar to pretēju vidu, ka mēs ļaujam tur rasismu, stereotipiem, tur pasniedzējiem, kuriem it kā būtu jābūt tam līmeni augstāku virs vidusmēra sabiedrības, kas ir diezgan ksenofobiski un rasistiski, diemžēl. Nu, kad, jā, pasniedzējiem būtu jābūt tā kā tam modelim, kurš prāt labāko. Ok, labi. Tagad vienmēr tuvojamies beigām. Tad pēdējie trīs īsi jautājumi atbildēm nav jābūt īsām, bet tos esmu nošpikojis no citiem podcastiem un intervijām un no vajag tikās. Ok. Kas ir labākais padoms, ko esi saņēmis? Nu, viens, kas mums reiz nāk prātā, es jau minēju Nilu Muižnieku, kur bija nu, gan bakalāra vadītājs, gan tās, nezinu, padomdevējs un tā bakalāra laikā. Un viņš ieteica, ka, ja tu esi no Austrum Eiropas, tad tu jāfokusējās uz Krieviju. Jo tas ir tas, ko mēs varam, nu, eksperti šajā reģionā, var startotiski parādīt sevi un paspīdēt. Kas ir ļoti loģiski, mēs vienkārši vairāk saprotam gan Krieviju, gan mentalitāti un tā. Jā, tas ir tas, ko es ņēmis esmu vērā, jo mans gan diplomdarbs ir prāsvētis, gan Krieviju, gan spētīgi, par ko mēs runājām arī par Krieviju.
Jo, nu, teiksim, ja es dzīvoju Latvijā, un tas man diezgan regulāri liekas tā, tā nedaudz dīvaini, jo ir daudz studenti, kas pēta kaut kādas pilnīgi abstraktas jautājumas, nezinu, kaut kāda tur Āfrikas valsts, kas problēmas, ko tur, nezinu, Ziemeļa Koreja, un tā, nu, nu, ko tu dzīvē ar to iesāksi, jo, nu, nu, kā, nu, viss, ko tu dari, nu, varbūt, kad ir paveicās, varbūt, ok, bet kopumā, nu, tev jādomā, kā tu pēc iespējas labāk varēsi sev pārdot vienu nākamu darbu devēju, un kā tu varēsi investēt kur nākotnē, nu, paldies, kur, nu, paties labi darbā vai savās, nu, vienā, kur nonāksi, un ka tev jādomā ir tā strateģiski par, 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 gan par savu karjeru, gan par nu, savu nākotni, nu, tas tā kā varētu būt tas, nu, ja tu mazliet tā vakars, tas reiz nāk prātā ieteikums. Ok, nākamais būs grūtāks. Ja tu varētu uzlikt kādu milzīgu zīmi, jebkur pasaulē, kur tu viņu liktu, kas tu būtu rakstīts? Kā milzīga zīme, tā kā... Nu, kādu tekstu baneri milzīgu. Baneri? Jā. Jā. Nav viegli. Jā, nē, nu, pirmā doma, kas nāk prātā, nu, es nezinu, vai tas ir tas, ko vislabākais variants, bet, nu, daudz kur pasaulē ir tās kampaņas par, nu, to, ka, nu, tā kā ateist un skeptiķu kampaņas, ka, nezinu, Dievs neeksistē, neuztraucies, ne, nebaidies par nākotni, arī cilvēku netiskoda reliģijai, viņiem viss, ok, varētu tādu kaut šokējošu par, par nu, kaut ko par reliģiju, tiksim, uz autobusiem, ko tāda Latvijā ir, daudz, ka pašā vēl nopietas Latvijā, tas vēl vienkārši nav bijis, un vēl izsauk, diezgan, plaša rezonance un viļņošanās sabiedrībai, tīpaši tagad, kad Latvijā par konceptiem vērtībām, tikumību un tādām lietām ļoti daudz ir runa. Nu jā, tas varētu būt kaut kas tur. Neuztraucies, Dieva nav viss, ok? Kaut tāds. Jā, Dawkinsam bija līdzīgi kaut vēlčānijā, ka there probably is no God, so stop worrying and enjoy your life. Jā, jā, nu tā, kaut kas tāds, jā, jā. Nu, tas daudz, ka pasaulē ir bijis, bet tas, jā. Nu, ir. Ok, ok. Tā, labi, un pēdējais jautājums, par ko tu esi optimistisks? Par ko esmu optimistisks? Ā, nu, ļoti vienkārši, tas ļoti nepopulārs Latvijā optimismā, tā teikt, tāds, pārliecība. Tad esmu optimistisks par Latviju. Nē, jo, beidzot kāds. Jā, nē, nu, jo, man tas, un tas ir bastīs gan emocijās, gan arī racionālā analīzē. Racionāli, pirmkārt, cilvēmē, 90. Paliek daudz labāk, nu, pastīdus apkārt. Man Rīga ir riktīgi sakopta, atbraucu daudzām pilsētām Latvijas laukos. Ir skaisti, ir sakopta, prieks atrasties. Ir, protams, problēmas nav ideāli, bet ir daudz labāk nekā bija kādreiz. Tas ir viens. Otrais, ja mēs salīdzinām, un to parasti cilvēki nedara, parasti mēs salīdzinām Latviju ar bagātākajiem rietumvalstīm. Lielbritānija, Francija, Vācija, ASV, Skandināvija, kas ir bagātākās valsts pasaulē. Ja mēs salīdzinām Latviju ar vispārējo pasauli, nezinu, lielākā daļa Āzijas, visā Āfrika, Dienvidamerika, Centrāla Amerika, nezinu, tur Okeānija, Indonēzija, viss, mēs zinām, šos būtu labi. Mums ir miers, mums ir zināšu kārtība, mums ir stabilitāte, mums ir... Tam daudz cilvēku nepiekritīs, bet mums salīdzinoši labas algas priekš pasaules kopējā. Priekš Etmēropas? Nē, priekš pasaules. Tā kā, tā kā, tāpat, nezinu, dabā, ko visi arī ir sajūsmā, un arī tas mēs dzīvam tomēr Eiropā, nevis kaut kur citur. Tas ir, nu, tas ir vēl viens arguments, bet nākamais, nu, visur ir plus un mīnus, nav viena valsts, arī tāpat Rietumēropa, kaut kāda laimīgā zeme, nezinu, dzīvo tie pašā ASV, un saprot, ka tur ir plus un mīnusi. Nu, piemēram, viens, nu, tas tāds ļoti tāds cilvēcīgs arguments, nu, teiksim, pēc jau ASV, tur, ok, kaut kāds pastpūts, jā, tur ir lētāk. Pēc grib aizies kaut kādu, tā kā, nu, ko, nu, tā kā restorānu, kas ir šiks un, kaut dizainu, nav tā kaut masveida ķēdi, vai kaut kāds, tad tas vienkārši, tas ir dosmīgi dārgi, Rīgā, Vecrīgā vai centram, kaut kādu Rīgas laukos, kaut kādu restorānu, tiešām ar dizainu, kaut dozeņu, ļoti gašīgi ēdienu, viņi ir normālās cenās, nu, samaksājās cenās. ASV kaut kas tā kā šiks restorāns, tā tiešām, nu, kur nav tur masveida apkalpošana, nezinu, kaut plasmas puķis un tā, nu, tiešām par kaut dizaina roziņa, drosmīgi dārgi, kas ir pārši, nu, bija muļķīgs piemērs. Bet tas pats nākamais, nu, ir tomēr ASV, tas, nu, nezinu, tāda masu kultūra, kur, nu, es nezinu, kad, nezinu, cilvēkiem mājās ir daudz vairāk lietu, nekā Latvijā cilvēkiem mājās. Nu, vienkārši ir cilvēkiem daudz vairāk lietas, viņi daudz vairāk iepērkās, viņi ir daudz vairāk, tas ir tas materiālisms, tas, nu, uz lietām tendēta. Nu, bet tas arī katram, nu, tur, nezinu, tur salīdzināt Latviju arī citām valstīm, katrai kaut vai plusi, katrai kaut vai mīnusi, Latvijā ir plus un mīnus, un tad jau katram cilvēkam no viņa tām vērtībām un uzskatiem atkarīgs, kā, ko viņš grib dzīvot, kur viņš grib, ko viņš grib darīt, un kas viņš šķiet vairāk, es saprotu, ir pāris cilvēki, kas atbrauc uz ASV, viņi saslimst, viņi paliek, viņiem šo man patīk. Cilvēks atbrauc uz Indiju, kur tur to saslimst, viņiem patīk, ka cilvēks atbrauc uz Latviju,
kuras aizmā par Latviju, un vairāki draugi un paziņas, kas atbraukuši Latviju, arī palikuši šeit, vienkārši viņiem šķiet. Tieksim, viens tāņš žurnālists, viņš atbrauc uz Latviju, nu, vienkārši kā reportieris no sākuma par Baltiju, un tagad viņš ir palicis, viņš ir pats draudzeni, viņš, man liekas, arī paliks visu dzīvi. Bet viens no viņiem, kas šos viņu patīk, ir mēs ikulis pirts Latvijā, un tu paņem malku, tur jau viņi nesa rokā, tu tad arī cakrauju, nulošu čūļa pie pirts, viņu liec iekšā, viņu decina, viņu pats reāli to visu izdari. Francijā, tur, kur viņš dzīvojas, ir kā, tur ikodas, tur tā teikt, nu, kaut kas tur pirts veidīs, ko tur spāl un tālāk, un viss tas tīrs un sanitārs sakārtas. Reku, Latvijā ir īsta teikt, dzīve, īsta cilvēki dzīvo īsta dzīve, kamēr tur viss ir galdaicīgi, viss ir sterili, viss ir, nu, nekā, nu, priekš viņa skatījumā. Nu, tur jau katram cilvēkam ir savas tās lietas, un, nu, man vienkārši ir zināts tā, ka man patīk, ka tādā mērā šeit dzīvot. Ok, un pašā novīgumā ir kaut kas, tas šis vairs nebūs jautājums. Ok, tā, jā. Nē, būs gada. Vai ir kaut kas, ko tu gribi lūt no publikas, lai viņi apskata kādu projektu, ko tu atbalsti, tādu iniciatīvu, vai, ja gribi sameklēt tevi, kur lai meklē? Viena lieta, ko es atbalstītu, tas gan nav tas lietas filozofijas, ne, tas nav nekas konkrēts, kas man ļoti mainīja uzskatus un domas. Nu, kamēr mēs dzīvojam tajā savā burbulī ar apkārt sevi līdzīgi domājošajiem, tas latvieši dzīvo tikai latviešiem apkārt, kas nav, tur homoseksuāli, kas nav tur kādiem darādiem uzskatījumiem, kas dzīvo savā burbulī. Tikmēr tev šķiet, ka tas ir, kā tu dzīvo normāli, un ka visi pārējais ārpus tev tā burbuļa, viņi ko citādi un atšķirīgi un tā. Un man, jo es vairāk, nu, es vairākas reizes dzīvoju ārzemēs, jo vairāk saskaries ar dažādību. Piemēram, kad dzīvoju Ņujorkā, es dzīvoju diezgan tālu no centra, un tie kvartālā, kur es dzīvoju, tur lielākā daļa bija meksikāņi, afroamerikāņi, un tas ir tikai eģiptieši, nu, kristieši un eģiptieši, tur bija emigrējuši no Eģiptes, un viņiem bija baznīcas, kā kristieši baznīcas. Eģiptieši, kuri bija kristieši? Nu, jā, koptu kristieši, jā. Tur minoritāte aptuveni, ko 10% ir koptu kristieši, kas Eģipte dzīvo. Un viņus visiem nemieriem Eģiptē, viņus tur, nu, nepārāk labi, viņi visturējais, viņi sāk emigrēt Eģiptes, tur masveidā. Un viņi dzīvo tagad Ņujorkā diezgan daudzi. Un tur ir baznīcas, kristieši baznīcas ar obzirgiem arābiski. Piemēram, kas arī tāds it kā lauž tās stereotipi par visu kristietību un tā. Un, jā, ko es to gribēju teikt, vienkārši, ja tu vairāk esi pasaulē, tu vairāk redzi, kā cilvēki dzīvo, nu, vienalga, cik viņi ir dažādi, cik viņi ir atšķirīgi, un arī tu to saproti vēl vienu lietu, teiksim, tu prasi dzīvoju, tas bija tāds, nu, vairāk privātmāja rajons, nu, tur, nozinu, tu daudz latviešu cerot zaužumē, viņi redz, tur atšķirīgi ādskrās cilvēki, un viss ir briesmīgi, viss ir slikti. Ja tu tur padzīvot, saproti, tas nav no kādas ādskrās vai kaut kādas tur, nezinu, tur reliģijas vai uzskatījām, tas ir, nu, mērā viss ar ekonomiku saistīts. Tas ir tur, kur es dzīvoju, tur visu aldrušu normāls rajons, ir namadzīgāk rajona, kur ir visādi sociāls problēmas, noziedzība un viss pārējais, un tas nav saistīts ar kaut kādu tur, nu, kāds tu izskaties, vai kam tu tici reliģijā, vai ko tam vajadzīgi, tas saistīts ar ekonomiskiem apstākļiem, tas nav tikai par, nu, ko noziedzība, tas ir, nu, par daudz ko citu, kad, nu, visi tie stereotipi, kas rodās cilvēkiem, viņi ir lielā mērā tāpēc, ka vienkārši nepazīsti tās grupas, tos cilvēkus, kuriem tie stereotipi rodās. Vai tie ir bēgļi, vai tie ir, nezinu, musulmaņi, vai tie ir cits rases vai atskrās cilvēki. Tā kā tā. Tikai izskāpiet ārā savā burbuļa. Ok, lieliska notiskāpīga. Mārtiņ, vēlreiz paldies, ka piekritī piedalīties šajā eksperimentā. Pirmajā no, es visāk, ka piecām. Vismaz piecām podcast sērijām. Pirmajām piecām. Dzīvosim, redzēsim, jā. Tad jā, paldies, ka ieradies. Paldies visiem par uzmanību. Mums šodien ciemos bija Mārtiņš Hiršs. Mans vārds ir Juris Baltečs, un šī to sakot, es jūtos kā radio DJs. Tā kā paldies par uzmanību. Visu labu. Paldies, visu labu. Pirms jūs izslēdzat austiņas vai izņemat nolasījuma tumbas, vēlos teikt, ka pārējās podcast sērijas atradīsiet mājaslapā svarīgāsdetaļas.lv. Ja jums šī sērija likās vērtīga un jūsprāt tā būs noderīga arī citiem, lūdzu daudziniet to interneta plašumos. Vēlos, lai ar katru sēriju podkasts kļūs jums noderīgāks, tādēļ priecāšos par atsauksmēm un kritiku svarīgo detaļu mājaslapas komentāros. Lai ieteiktu podkastu viesus, lūdzu rakstiet man Twitterī. Esmu @JurisBaltacs. Tas ir @Juris, BALTACS.